Eiropas klimata mērķi paredz tuvāko 10 gadu laikā ievērojami attīstīt atjaunojumu enerģiju. Viens no stūrakmeņiem būs arī vēja enerģija, kura Latvijai gan diemžēl joprojām ir tāda pabērnu lomā, bet tuvāko gadu laikā plānots eksploatācijai nodot arī tomēr vairākus vēja parkus. Un viens no tādiem būs kūdras ieguves un pārstrādes uzņēmumam LaFlora piedarošais vēja parks Kaigu Purvā. Šodien esam ieradušies aprunāties ar uzņēmuma vadītāju Uldi Ameriku par to, kā tad viņiem veicās. Uldi, jūs esat kūdras ieguves un pārstrādes uzņēmums. Kāpēc jums vajag vēja parku? Jā, šī ideja radās jau pietiekoši sen. Tas bija 2015. gads, kad mēs tiešām reāli uzsākām šo domu par vēja parku. Jo kūdras ieguve Kaigu Purvā, kas jau visens ir pazīstams kā kūdras ieguves vieta, tuvojās beigām. Un par cik mēs esam šīs zemes īpašnieki, saimnieki par šo zemi, tad mums bija jādomā par tālāko šīs zemes izmantošanu. Visi interesēs, gan īpašnieki, gan strādājošo, jo šī kūdras ieguve jau turpinās citās vietās. Un līdz ar to šī teritorija prasījās pēc jauna plāna, kā šo zemīti izmantot. Tad radās šis mūsu kopējais koncepts, kad no vienas puses purkopība, kad mēs attīstām citas zemes izmantošanas veids, tas būtu meliņa audzēšana, dzērveņa audzēšana, dažādu veidu kultūras, kas varētu būt tieši lauksaimniecības pusē, izmantojot, ka šis ir šis mitrājs, un tas iet arī kopā ar zaļo kursu, kā jūs jau minējāt. Bet jau tajā laikā, 2015. gadā, mēs uzsākām domu par vēja enerģijas izmantošanu, jo tīri cilvēciski, mēs redzam, ka šis vējš tur ir, bet mums bija jāpārliecināt, vai tas vējš tiešām tur ir, un tad mēs veicām pētījumus jau pirmos ar domu, ka mēs izmantosim vēja enerģijas sava uzņēmuma iekārtu darbināšanai. Tas bija tas pats sākums. Bet laikam ritot, skatoties, kā attīstās visi šie kopējie koncepti, zaļais kurs, klimata neutralitāte, atjaunīgā enerģija, tad mēs šo projektu attīstījām tālāk, un mēs esam nonākuši tiešām pie ļoti būtiska liela enerģētikas projekta, hibrīda projekta, ne tikai vējš, bet arī saule, un kopējā jau 200 megavatu, kas nodrošinātu pat 8% no visas Latvijas enerģijas patēriņa. Bet mēs atšķirāmies varbūt no citiem projektiem ar to, ka mēs gribam šo zaļo enerģiju izmantot uz vietas, un tas būtībā ir viens no tādiem atšķirīgiem konceptiem, varbūt no citiem vēja parkiem, ka mēs šo enerģiju gribam izmantot uz vietas un veidot zaļo industriālo zonu, kur būtu sastāvēta no bioekonomikas novirziena, tas būtu siltumnīcas kompleksi, meža stāda audzēšana, plus vēl varbūt datu centri, ar ko mēs arī esam šīs idejas varbūt mēģinājuši realizēt un atrast kontaktus. Tā kā šis projekts ir nozīmīgs ar to, ka viņš veicinās no vienas puses zaļinu visu šo enerģētisku sektoru reģionā, plus vēl mēs nodrošinātu jaunas darba vietas, un varbūt kopā ar Jelgavas pilsētu, kur arī ir līdzīgs domas, tur ir arī saules parks un arī industriālā zona, varbūt, ka mēs varam tādu reģionālo centru veidot ar infrastruktūru, ar jaunām darba vietām, skatoties nākotnē, veicot šo ekonomikas transformāciju, ko mēs dzirdam daudz vārdos, bet tie darbi izpaliek. Tad varbūt LaFlora un Jelgavas novads būtu tā vieta, kur mēs iedzīvinātu kā prototipu, kādā veidā tam būtu jāizskatās. Ja iet runa par termiņiem, termiņš paliek 25. gada 31. decembris, un ja jūs prasat, kāda ir šī nākotnes izredzes uz to realizāciju, es esmu optimistisks, jo darbs notiek, un mēs esam atraduši vēl jaunas risinājumus, kā efektīvāk izmantot šo projektu mūsu attīstībai tālāk. Jūs arī esat veiksmīgi tajā ziņā, ka jums ir gan labas attiecības ar pašvaldību, gan arī iedzīvotāji nav pret jūsu plāniem. Mēs esam uzņēmums, kas strādā jau no 1995. gada, mēs esam vietējais uzņēmums, mēs nodarbinām 290 cilvēkus, un iedomāties, šobrīd ir sezona, un mēs nodarbinām 460 cilvēkus pat. Mēs esam vietējais uzņēmums, un līdz ar to mēs arī esam pazīstami, mēs arī skaidrojam, mēs ļoti atklāti stāstam par saviem plāniem, par savām iecerēm, un tiešām es jūtu gan pašvaldību, gan Jelgavas novada, gan Jelgavas pilsētas atbalstu, gan arī tiešām no vietējiem iedzīvotājiem, jo arī varbūt tie, kuriem ir kādi jautājumi, mēs arī sniedzam atbildes, mēs atklāti to izrunājam, un es ļoti ceru, ka mūsu, teiksim, LaFloras piemērs iedvesmos arī varbūt kaut kur citviet Latvijā realizēt šādu veidu projektu.